Re, viss ēters ir te! Bet pirms mirkļa beidzies barikāžu gada dienas priekšvakara pasākums sarunas pie melnajām klavierēm. Nosaukums ir atsauce uz 1991. Gada sanāksmi pie melnajām klavierēm, kad sapulcējās Tautas frontes valdes locekli lemtu par barikāžu norisi. Šodien Latvijas Nacionālajā bibliotēkā pie klavierēm tikās triju paaudžu pārstāvi, no kuriem katrs barikāžu notikumus pieredzējis un pētīs citādi. No vienas puses tā jau ir vēsture, tie ir pagātnes notikumi, no otras puses tas ir pietiekami nesen, lai varētu veidot nu, tādu kā atmiņu un apzinātības tiltu ar mūsdienām, ar to, kas notiek šodien. Jāatkārtojums notikušajiem meklējums Nacionālās bibliotēkas mājaslapā un arī sabiedrisko mediju vietnē LSMLV.